ir darbdienas rīts un četras jaunkundzes, Ieva, Sintija, Anci un Jolanta, noslēdz derības. Kura ātrāk aizbrauks no Juglas līdz pilsētas centram? Jā, es braucu ar tramvaju. Braucu tramvaju, tu brauc ar mašīnu, tu brauc ar autobusu. Es braucu mikro. Ar mikro, jā. Tramvajs būs pirmais. Nē, mašīna es domāju, tramvajs noteikti būs pirmais, tāpēc tas smiedas un viss. Bet ja mašīna nostāsies priekšā, tad nu... Nav ko zīlēt, pārbaudām to lietu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 3, 2, 1, aiziet! Pirmā kustību sāk Sintija, arī Ievai nav ilgi jāgaida, tad seko Ance. Jolanta paliek vientuļi raugoties uz ceļu. Pēc divām minūtēm, pēc saraksta. Pēc 10-15 minūtēm jānoskaidro, kā meitenēm veicas. Kura ir līdere? Es jau esmu gan trīs tev es pilpes. Gan trīs, gan trīs, gan trīs korta, visaši lielu, bet nu, ir arī diezgan ātri kustību. Varēs atpār, paldies. Mūs pāri bez pilpes. Tad tagad jau man sastāvums ir kāds pēdās. Jā, šobrīd es esmu Peikas rajonā, braucu ar 40 valstu, konkrēti 5 cērbeti piela. Ir tā, ka daudz būs tagad, nu, normāli ar ātrumu uzņēmis, bet, nu, tad, kad braucām no Jūkus ārā, bija tā, ka lēnām virzījāmies, jo tur tie remontāti bija. Mēs esam uz Zemekānu tiltu un šeit ir sastrēgums, bet, nu, baigi lielais nav. A, te jūs braucat apkārt, nebrauc pa brīvības ielu? Jā, mēs braucam pa Barona ielu. Paiet vēl 10 minūtes un pirmā ceļotāja jau gala punktā. Ar tramvaju ceļā pavadītas 28 minūtes. Nākamā Raiņa bulvāra pieturā ierodas mikriņa pasažiera Ieva. Viņai uz pēdām min Ances auto, klāt precīzi 9. Bet kur tad Jolanta? Izbraukusi pēdējā, viņa arī ierodas, ka citas meitenes jau priekšā. 5 minūtes pāri 9. Laiks dalīties iespaidos. O, šaburīts nāk, nu kā? Pats! Pats, nebija sastrēgums nekāds? Bija sastrēgums, divas ielas bija sastrēgums, pēc mēs braucām pa Zemitānu tiltu un pēc tam pa Barona ielu. Uz VF tilta nebija problēma ar mašīnām, kas brauc pa sliedēm? Neviena problēma nekur. Es arī dabūju pat apsēsties, kad sākumā es iekāpu tā, ka es domāju, ka man īsti nebūs vietas un tur tupēdama sēdē, bet nu, viss bija kārtībā. Nu, varbūt bišķiņa joglā propkas bija, tāpēc, ka tur ir remonts, bet pēc tam viss smoki normāli aizbrauc, viss kārtībā, nekur pat arī nav tā, ka baigi ilgi stāv, tā kā arī. Es pat aizmigu bišķiņu vienā brīdī, tā kā, bet nu. Pārsteigums ir tiešām tas, kad uz VF tilta, kad nav, jo nu, tur jau regulāri ir tā, kad sastājās un mašīnām vēl tendence ir uz sliedēm nostāties un tad visi vienā čupā. Bet nu tagad varbūt kad vasar vai kas ir, es nezinu, cilvēku atvaļinājumā, tur brīvāk tā satiksme, nu tiešām nav tik trakt nemaz ar to transportu. Ilve Everte, Sintī Danenbergsone, Ieva Gaila, Renārs Muskars, Agris Blumfelds, Tautas balss.